Kāds ir? Alo! Skaitīšana tautas! O, esmu īrijā. Nu ko, jāiet pie cita. Vai mājās kāds ir? Alo! O! Esmu Vācijā. Ak, tu man nedienu. Atkal jāiet tālāk. O, atkal durvis ciet. Esmu Norvēģijā. Varbūt tomēr kāds ir mājās, jāpaklāvā. Alo! Skaitīšana! Negribat skaitīties? Laikam jau acīm redzot negrib skaitīties. Jāiet tālāk. Jums jautājumus? Tāpēc jau mēs te sēžam. Labi. Tā, pirmais jautājums būtu jūsu vārds uz vārds. Agrāk man sauca Aldis Mazruksītis. Un tagad? Tā ir paliek. Tā arī paliek. Labi, pierakstīsim Aldis Mazruksītis. Tā, jūsu dzimums lūdzu? Vispār bija jau kā vīrietis piedzima. Vīriešu kārtas pārstāv. Tāda esat mainījusi? Nē. Jūs ko? Nē. Lā, es tā nemainīšu dzimumu. Tā paliekam pie vīrietis. Kurā valstī esat dzimis? Tas bija tālajos tajos gados, kad mēs bijām LPSRS. A, kā tagad saucās? Kā Latvijas valsts. Bet tad bija LPSRS, jā. Latvijas padomu sociālistiskā republikas arī. Kādas valsts piedarības veids? Pilsonis, nepilsonis, bēglis vai citi varianti? Nē, bēglis es neesmu nekur. Neesmu mucis. Pilsonis. Es domāju, ka varētu būt arī nepilsonis? Nē. Es... Labi. Pilsonis. Pasi dabūju. To nomainīja pret pilsoņu pasi. Labi. Tā nākojas šais jautājums būtu, kāds ir juridiskās ģimenes stāvoklis? Precējies, neprecējies vai citi varianti? Bija jau precējies. Bija precējies, jā. Bet kur ar mani dzīvo šitājā būdiņā? Neviena. Aizmirst vai? Prom. Prom pie cita un viss. Nu, un pašlaik dzīvēt? Ei, labāk vienam ar sunīti un mierīgāk. Kad draudzene arī nav? Nav jāuztur lieka mute,
Tagad nu, tādi nu, nabadzīgi laiki, saprotiet paši. Nu, citi vai. Naudas nav. Kur jūs patstāvīgi dzīvojat? Šeit, citur Latvijā? Nav patstāvīgas dzīves vietas? Šķirītī, nu, pirtiņā? Tagad šeit dzīvoju patstāvīgi. Agrāk bija citur. Nu, nezinu, kur cit... Kad būs... Kas būs nākotnē, nezinu. Nezinu, nevar pateikt. Pagaidām šeit. Tad rakstam pirtiņā. Jā, pirtiņā. Šeit, pirtiņā. Tā, kāds ir jūsu ekonomiskās aktivitātes status? Un būtu varianti nodarbinātais, darba meklētājs, nestrādājuši pensionārs. Jā, agrāk jau bija darbs. Tagad darba nav. Bija nodarbinātais? Nu, bija agrāk, jā, bija. Bet tagad darba nav. Tagad esat darba meklētājs? Meklētājs. Tā ir rakstiet meklētājs. Kādreiz vasarā ogas, sēnes var salasīt. Nu, tas atkal paši tad nodarbināta persona izskatās. Bet nu vispār meklētājs. Rakstīsim meklētājs. Vai agrāk strādājāt? Jā vai nē? Jā, strādāju. Dikti labi strādāju. Daudz strādāju. Jā, strādāju. Kāds ir jūsu nodarbinātības status pamatdarbā? Darba ņēmējs, devējs, pašnodarbināta persona? Agrāk jau bija darba ņēmējs izskatās. Tagad... Dod darbiņu nevienam nevar? Nē, neviens darbu nedod. Nevienam tu neesi vajadzīgs. Nu, kādreiz tās ogas sēnes palasu pārdodu. Tā kā pašnodarbināta persona izskatās. Tātad esat pašnodarbināts? Nu jā, kad ir, nu, kad ir darbs, tad bišku pastrādāju. Pats sevi nodarbināt. Jā. Tā viņš ir. Nākošais jautājumiņš. Kurā valstī atrodas jūsu pamatdarbs? Latvijā, ārzemēs vai citu variantu? Nē. Es ārzemēs nebiju. Es Krievijā biju. Kā, nu tās tagad arī skaitās ārzemes? Tad es nezinu, ko tur rakstīt. Nē. Kādre... Nē, nu, pamatdarbs šeit? Nē, pamatdarbs ir šeit, teikai šeit. Kādreiz bija, nu tagad darba tā nav. Nu, darba nav. Nākošais jautājums, kāda jūsu profesija? Agrāk jau visu stūrēju, kas vien ripoja. Bet tagad jau, nav. Nevienam tu neesi vajadzīgs, nav. Nu, traktorists, autovadītājs? Jā, viss. Nu, kas tad tas būtu? Traktorists, tā tad rakstam, jā? Nu jā, raksti vien tāpat, jā. Mekanizātors plaša profila. Jā. Traktorists mekanizātors. Jā. Tā. Nākošais jautājumiņš. Kāda ir jūsu izglītības līmenis? Kāds ir pamata, vidējā, augstāk vai cita? Vidējā profesionālā skola beigta. Tas traktorists mehānisms. Nu, viss iekšā, jā, viss. Izglītība, ir specialitāte, tur bija viss iekšā uzreiz. Jā. Visam dzīves beidz. Visam. Tā, nākošais jautājums būtu. Man visas tiesības ir vēl tagad. Nu jā. Tātad. Jā, labi. Kādā valodā jūs mājās sarunājaties? Es tagad dzīvoju viens ar sunīti. Nu kā, es viņam latviski, viņš man suniski. Nu kā mēs abi, kā varam, tādu mākam. Nu, bet jūs runājat latviski, viņš saprot. Nu jā, es viņam latviski, viņš man suniski. Nu jā, tā tad latviski. Nu latviski. Tā, un vai jums ir apkure? Kāda ir apkure jūsu pirtiņā? Pirtiņā ir krāsniņa tāda. Nu, krāsniņa, kā kurina pirtiņā. Nu, viss. Un sakiet lūdzu, vai jums arī elektrība ir?
Nē, tādas greznības internets nav. Nē, man bija kādreiz petrolijas lampiņa. Tagad dārgi sanāk, tad ar svecīti lētāk. Ar svecīti, jā, ar svecīti. Svecīti, labi, rakstīsim svecīti. Tā, un sakiet lūdzu, vai jums ir labierīcības mājās? Labierīcības pirtiņā, jūs ko? Tur es stūra, tur! Labierīcības, mazā būdiņa tur ir. Tā tad tolik tomēr ir? Nē, nu ārā. Jā, ārā. Nu, svaigā gaisā tomēr. Jā. Nu jā, labi. Tā. Ir. Nu, tā ir. Tā, un sakiet lūdzu, vai jums ir arī kāds braucamais? Rekur mans braucamais kādreiz brauca, bet tagad ir rekur stāv. Rekur viņš ir. Bet tagad jau viņš jau 30 gadus atpakaļ, kā atbraucu tā. Tātad tai Latvijas PSRS laikos. Jā, tajos vecajos laikos. Tā, un sakat, vai esat bijis kādreiz ārpus Latvijas? Tikai Krievijā, jā, tur dienēju, tur tā, jā, 2 gadus biju Krievijā, jā. Tā, un vai esat apmierināts ar savu dzīvi? Kas var būt apmierināts ar savu dzīvi? Vai tā kāds no tiem augšā kungiem dzīvos pirtiņā? Bez elektrības, bez ūdens, vada, nu? Labi, tātad neapmierināts. Neapmierināts, pavisam. Nu labi, paldies par jautājumiņiem. Sakiet lūdzu, vai kaimiņi arī ir mājās? Kaimiņi tur tie aizbrauca uz Angliju, tur vēl vieni uz Īriju promira. Te jau darbiņa nav. Jā, tātad visi prom. Nav, neviena. Reku, mēs jau šulīti tikai divatā esam palikti. Tikai pūkās. Jā, tikai divatā. Un šeit jā. Arī nav neviena kaimiņa mājā? Nav, visi prom ir. Visi prom. Es viens pats esmu. Redzēšanos, paldies, jā, atbildē. Laimīgu ceļu, laimīgu ceļu. Ak, kukas dievs, ir gan lauki. Bet jāiet tālāk. Ah, te arī kaut kādas durvis jāiet. Neklauvēt. Tautas skaitīšana, vai mājās kāds ir? Labdien, tautas skaitīšana. Saskaitiet arī mani, es arī gribu saskaitīt mani, lūdzu, saskaitīt mani. Mēs cūkas neskaitām dzīvniekus citreiz.